сраный урод в фашизм не пройдет. Отсоси. Jūsu kultūra, jā? Rusiešu kultūra, jā? Jūsu kultūra! Augties savus bērnus labās! Nevis ārsiet mūs! Viņam galvu noskrūvē tā, ka... Lampā daudzi zakāzuvēt pa cilnieju, pa prilīšiem, katafalu! Fašizm nepraidot! Katafalu zakāzuvēt cilnieju, satvēršot направлēnī dzīvēt! Tā jūs esat tas 79 gadus vecais vīrs? Jā, jā, jā. Tad tikko sākām ietevani, jā. Vairāki policisti nostājas priekšā un nelaida. Jā. Nu, un tur tāda sunas bija, vat redz, vadītājs nesot jūs atnācis un tā, vai ne, tā kā Freimans netot atnācis, vai ne. Nu, un Šiskins, to, saka, viņš saka, viņš tagad vada to, to gājienu, vai ne. Jā. Nu, un viņi tur tagad runā, viņš saka, aizliec, ko, vai ne, un tagad tur prasa, vai ne, lai pa vienam variet, vai ne. Viņš viens saka, jā, ejiet pa vienam. Es saku, es turu pakāt, es saku, man viņš būs jāsarūvē, vai es tā varu, ejiet tā, vai ne. Tikko es panācu tevot, nepienāku uršītāju mājata stūri, viens man pienāk tāda voltā kreklā klāt, viņš saka, iziesim maliņi, es ar jums gribu parunāt. Un tādī momentā tās no DDA vizītes, tās korespondentes, tās nu, tā redaktori Ilze Bakot, Ilze Liepa, vai, un muzikanti, vai, jā, bija, nu, un tās ar viņam tur prasa, kas beidzot, vai ne, nu, noskaidrojam tā, ka viņš tomēr ir policists, es redzu, viņam arī skrūtību uzrakstīs, vai ne, policists Vilks, jā, jā. Nu, un tagad, vai ne, viņš saka, es pildu pavēli, mani pavēli, es saku, nu, jā, jums ir pavēli doti, vai ne, kā saka, vai ne, to piketu pātrauk, labi, pārtrauk. Un tagad no tā gala visi jau nāk šur, jo tur ir viss noblaģēts, vai ne, visi nāk šur, un es ar tā kā paliku malā, un tagad viņš man vienāk klāt, nu, aiziesim, viņš saka, uz mašīnu parunāties. Nu, es domāju, nu, policijas džinu, aiziesim uz mašīnu parunāties, vai ne? Nu, un aizgājām te pie tehniskās universitātes, vai ne? A tur jau stāv tā mašīna, vai ne? Ar tiem krātiņiem, vai ne? Iekšā. Nu, viņš tagad jau nodod man, tur atkal citi veči. Tie jau tādā lauzīta runā latviski, vai ne? Jau kā piekšā viens kliets, vai ne? Viss kāķi jau nāda. Un tagad mani tur čamba, tās kabatas un visas kas, vai ne? Nu, nieliek tajā krātiņā, vai ne? Nu, mēs tagad sēšu. Es kādu laiku es saku prasīt, es saku, kādi te apstākļi, bet nē, nē, es varu tolēt, jā. Nu, es saku, nu, bet es saku, priekš sirds varbūt kaut kas ir, vai ne, jā, es saku, ja mana sirds, jā, priekš sirds, es varu, vai ne, visādi tas ir. Mēs saku, citi jūs man ilgi turēsiet, viņi saka, tūlīt visi te pāries, te palaidīsim, jā. Tagad nāk jau uz astoņiem mani, dzirdu, pielaižu mašinu un vēt mani, jā. Vēd, nu skaidrs kaut kur, lai mēs cietu, vai kur tu kur, lai mēs nodaļu policiju. Aizved mani pie Matijas tirgus uz to nodaļu, jā. Aizved tur, vai ne, nu ievēr iekšā, tur jau Šiškins bija priekšā jau. To, tam jau tur protokola raksta. Nu, sākumā man apsēdni viņa plakus, pēc tam man tomēr saka, lai es eju iekšā te krātiņā, kur tur duris priekšā restotas, vai tur visu var redzēt, vai ne, nu tur ieris, vai ne. Nu, es sēžu tur, nu, ko tu darīsi? Tagad, pēc kādu labi ilga laika, viens atnāk man prasa, jums ir kāds dokuments, ir, es viņam iedodu represēt apliecību. Viņš aiziet, bet man kaut kā milzīgi aizdomas, milzīgi ilgi viņš viņu turē. Es man bija tāds ies, vai tik uz masku neprasīju, es esmu. Jā. Nu, tagad viņš atnāk, tagad man jau viņš saka, tā, vat, lieciet visu, kas jums ir kabatās, visu uz galda, jā, nu, visus es atkal to, ne, tos, nu, visus dokumentus, kas man bija, ne, nu, izlikam naudas, maku, ne, vairāk manis mobilo neņēmu speciālis, jau zināju, ka nav labi viņa, ne, nu, tagad man jau tas viens tā diezgan oficiāli, nu, jau man iesim tagad. Nu, naiziem tur tālāk pa tādu komandu, viņš tagad ievēt kabinetā, vai ne, nu, sāka, nu, kā mani, kā uzzinājāt, ka būs mani, a, es saku, es lasu avīzīti DDD, nu, es saku, tu biji uzrakstīts, vai ne, ka notiek tāds gājiens, vai ne, tādam faktam, ka, vai ne, ka tādā gadā, vai ne, Vācijas atbrīva Rīga, vai ne, es saku, kā apskatīties, vai ne, kā būs mani. Nu, vai ne, nu, labi, viņš man tu saraksta, vai es esmu speciāli šitam tajam Freimanim, kā es viņu pazīstu, es saku, pazīstu, bet man tuvāk nekas ar viņu nav. Nu, es tā ir, vai ne, nekas man nav, es jau nesastāk te vietā. Nu, tad tam, vai ne, jā, viņš man sarakstīja, līdzi pārējā, jā, viņš izlasīja pats, jo man nebija tur pīlis, es ar viņu rokrāt, un viņu pasīt, man jau nevis nekot.
Viņš var izlasīt tur nekas tāds arī nebija. Ja? Tagad viņš man lika parakstīties, nu, tagad lai es vēl pasēžot. Interesanti, kāpēc jums paprāt, jūs stimojat? Es saku, nu kā, es saku, manā vecumā nemaz tā nu nav, kur, kuriem nebūtu kāda skaitas. Es saku, vieglāk nosaukt, kur nav nekā visas ir. Nu, un tagad viņš saka, nu, bet tagad jums nekas nesāpēc, saku, nu, šodien nesaprīta vecā. Nu, abie iet vēl pasēžot. Es tagad tur tai būrītī vēl kādu laiku, atnāk vēl divi, brauksim. Kur brauksim, atkal ieliek man tādā mazā mašīnītē, tur aizvedu uz narkoloģisko. Tur es pirmo reizi, es iepūtu pēc aurulītē savā dzīvē, kaut es visu mūžu esmu braucu pa šoferi. Un redziet, kā viņi, un es šī ziņā skaitu, ka gods un slava tomēr ot ceļu pogastīstē. Viņš atnāk, viņš tādās priekšākās ir, un viņš saka, ot jūs pārkāpa tādu, tādu, ja ko, vai ne, tad mani skaidrs. Šeit, redziet, nu kas tas pa polisu, es ar jums gribu parunāt. Es tad es ar jums negribu parunāt, pašā sāpā. Un te mums te tās, tās, no DDD, tās redakcijas, viņas ar tur ierakstīja kaut ko sev, vai ne, kā saka. Nu, un, un tāpat atbraucam šeit, un te kā atnācam pie tās lielās mašīnas, vai es teicu, ko viņš saka, es gribu, jā, aiziesim parunāsim. Nu, bet kāpēc te viņš nerunāja? Nu, tā ir krāpšana, tāda mādīšana, muļķošanas tāda. Ja? Nu, aizvedat tur, vai ne, tāpēc, kāpēc vajadzēja nestot narkoģisku, vai te es izskatījos tāds, vai ne, ka man vajag visu tur, ja nu, man tā var apskatīt visu, bet ne, vai tā aizvedat tur, un noturē, es jau viņam saku, es saku, cik jūs ilgi tur, man tas jābrauc uz Ilmbolu, Ilmpils aizvedat, un tā mani noturē līdz pat desmit, nu, desmitos mani palaida, vai ne, ko darīt, vai ne, tā ir. Es skaitu, ka tā, tas nav godīgi, nu tad vajag teikt uzreiz, mani. Un kāpēc nevarēja tev uzreiz tas policijas pateikt, mani, ka tikets tiek pārtrūkt, ja jūs neklausīsiet, mēs jums nogādāsim vai nodaļā vai ko, nu tad ir cita lieta. Man ir skaidrs, varbūt, ka es būtu salīts to pārkātu un aizīju prom. Un caurījā nedrīkst, uz vietas man. Bet nereiz, vajag izvaļā. Tanī laikā notika varbūt vairākas mašīnu zādzības, vairāki dzīvokļi aplopītā. Policija ņemās ar mani, veci, ko te viņi man var iedrīt? Es esmu redzējis visu šitos laikā. Es jau pirmo klasi beidzu Latvijas laikā, man es zinu, kas bija, kam visi šitie solījumi, ko solīja gan Staļins mani, jā, ka lai mēs jaunu pasauli savu celsim, es taču atceros mani, tie visi tukši vārdi. Tāpat arī šodien ir daudz tukšu vārdu. Es skaitu, vai ne, man patika, ka es te vienu grāmatu lasīju, tur teicu, vai ne, ka gan cilvēku atsevišķi, gan visu sabiedrību vērtē pēc sasniegumiem kopēji. Un kāds mums šodien sasniegums jūs redziet, tāds mums ir. Латвийский, я снимаю, как